Kravu apgrozījums ir rādītājs, kas galvenokārt raksturo mūsdienu ostas. Līdzīgi tas ir arī Rīgas ostām. Tomēr vasaras periodā rīdzinieku acis priecē ostā piestājušie kruīzu kuģi. Tā gan ir specifiska pasaule, kurā šorīt iedziļināsimies nedaudz plašāk. Baltijas jūrā kruīzes plāno vairākus gadus iepriekš. Bieži tiek piestāts Tallinā, Klaipēdā, Sankt-Peterburgā, Helsinkos, Stokholmā, protams, arī Rīgā. Tomēr katrā no ostām ir sava specifika. Kādā no tām ir vairāk kravu apgrozījumi, kādā – pasažieru pārvadājumi. Pasažieru pārvadājumos Rīgas ostai nozīmīgs bija 1937. Gads, kad ostā ienāk vācu pasažieru kuģis generāli von Steuben, kas ir viens no vislielākajiem Rīgas ostas vēsturē ienākošajiem kuģiem. Otrais šis kuģis ienāk pašā otrā pasaules kara priešukarā 1939. Gada rudenī, lai no Latvijas aizvestu vācbaltiešus. Kopējais no Latvijas aizbraukušo skaits pirms kara un kara gados sasniedz 55 tūkstošus, kuri tiek aizvesti ar 100 Latvijas ostās ienākušajiem pasažieru kuģa reisiem. Padomju karaspēks Rīgas ostā ienāk 1944. Gada 13. Oktobrī, visapkārt postaži. Tajā pašā gadā Rīgas pilsēta nodod muitas rajona teritoriju krastmalas izveidei un agrākās muitas piestātņu vietā veidojas skaista krastmala, kurā tiek ierīkots piestātnes pasažieru kuģiem. Rīgas pasažieru osta ir piedzīvojis daudz, bijuši gan patstāvības gadi, gan vienas vai otras pakļautības gadi. Pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas vīzija par pasažieru ostu terminālu attīstību nemainās. Jānotiek sarunām ar vairākām pasažieru kuģa reiderējām, daudz naudas jātērē reklāmā, tieši par Rīgas pasažieru ostu. Kruīzu kuģa piesaiste ir ilglaicīgs process, kas sastāv no vairākiem ķēdes posmiem. Rīgas pilsētā pēdējos 3 gadus ir bijusi ļoti veiksmīga šī turisma sezona, ja mēs to varētu teikt pat gadu griezumā. Tad, kad mēs bijām kultūras galvaspilsēta, mēs pārsniedzām 2 miljonu turistu apkalpošanu. Pēc tam mums bija veiksmīgs gads arī tad, kad mēs prezidējām kā Eiropas galvaspilsēta. Un tad, attiecīgi, šis gads būtībā ir trešais, kurā mēs sagaidām, kad būs pāri pa 2 miljoniem turistu gadu griezumā. Un kruīzes kuģi ir viena no tiem, kurus visvieglāk saskaitīt, ja mēs skatāmies tātad no stīra statistikas. Iepriekšējais mēnesis mums bija jūlijas, mums bija viss, nu tāds teikt, veiksmīgākais ostas vēsturē, tātad 21 kuģis, kas, nu, 10 pēdējo gadu laikā ir lielākais sasniegums, kas ir vispār bijis, cik daudz kuģi ienāk. Ja mēs skatāmies gadu griezumā, tad arī viņš noteikti būs veiksmīgs un šīs kruīzes kuģa pasažieru skaits būtībā, nu, teiksim, šodien pie tās piestāņu kapacitātes, kas mums ir, nu, viņš ir jau uz kādiem 80%. Esam piedzīvojuši dažādus gadus, piemēram, 12. Gadā mums bija diezgan liels pieaugums, vairāk kā 70 vizītes. Ir bijuši gadi, kuros ir 54 vizītes. Taču ir tāda būtiska lieta, ka Rīgas osta Baltijas jūras reģionā ir tranzīta osta. Tas nozīmē, ka mēs neesam galvenais galamērķis un mēs neesam arī tā osta, kurā kruīzes pasažieri iekāpi. Līdz ar to mēs esam kā tranzīta osta tādā izpratnē, ka kā viena no pieturas vietām. Kruīzu pasažieri, liela daļa tie, kas ir uz kruīzu kuģiem, ir šie pasažieri, kas regulāri dodās izbraucienos ar to pašu kuģi. Līdz ar to kruīzu līnijām ir jāpiedāvā pasažieriem katru gadu nedaudz atšķirīgu kruīzu ceļojumu paketu, lai viņi atkal izvēlētos braukt ar šo kuģi. Līdz ar to ir nepieciešama dažādība. Tādējādi tām kruīzu ostām, kuras ir tranzīta ostas, ir raksturīga šī pasažieru skaita cikliskums tā pieaugumā. Viņš nekad neies lineāri uz augšu katru gadu. Tā varbūt būs sākumā, taču viņš iet cikliski. Ar gadiem ir pieaugums, un tad ir gadi, kuros ir samazinājums pasažieru skaita un kruīzu kuģu. Kopumā kruīzes Rīgas ostā attīstās ļoti pozitīvi un ar pozitīvu tendenci.
Kuģu aģenti ir tie, kuri plāno kuģu ienākšanas ostās. Līdz ar to viņi zina visas nepieciešamās prasības, kas jāizpilda, lai kruīza kuģi piestātu tieši Rīgas ostā. Kuģu aģents atbild par visu iespējamo, kas ir vajadzīgs kuģim, kamēr tas atrodas ostā. Tā skaitā ir ostas pakalpojumi, velkoņi, loči, notekūdeņu noņemšana, atkritumu noņemšana. Un viss, kas, ko var iedomāties no tehniskās puses, kas ir kuģim vajadzīgs ostā. Kuģa aģenta darbs sākas apmēram 2 gadus pirms kuģa pienākšanas, kad kuģa īpašnieki ir sagatavojuši grafiku. Viņi zina, kurās ostās viņi vēlas kuģi ievest. Un tad arī attiecīgi rezervējam piestātnes un rūpējamies par to, lai kuģim būtu droša un pasažieriem droša piestātne. Un attiecīgi pēc iespējas tuvāk pilsētas centram, tā lai visiem būtu ērti. Kruīza kuģim visu vajag vakar. Tā ir specifika galvenā, nedrīkst nekas kavēties, jo kuģis ostā citreiz ir tikai 4 stundas, tad līdz ar to tur visam jābūt ir precīzi jānotiek. Mēs visu saskaņojam iepriekš. Tad, kad kuģis pienāk, tad jau vairs paliek tikai mazākas kaut kādas nianses, bet viss tiek saskaņots iepriekš. Ir atšķirība galvenokārt tajā, kad kruīza kuģim jānotiek visam momentā, bez kādas kavēšanās. Kravas kuģis var, teiksim, tur pagaidīt stundu vai divas, nekas traks nenotiks. Ja? Parasti viņi arī gaida kravu ļoti bieži tā, ka tur nav jau viss uzreiz gatavs, bet kruīza kuģis nevar gaidīt 2 stundas, kamēr pasažieri varēs nokāpt no kuģa, piemēram. Viņiem ir tā, ka tiklīdz tiek nolaists straps, tā ir jābūt visam jau gatavam. Ne tikai pats kruīza kuģis, osta vai ostas infrastruktūras sniedz gandarījumu turistiem. Svarīga ir arī iekšzemes turisma programma, kuru kruīza kuģa pasažieriem piedāvā vietējie uzņēmēji, turisma speciālisti. Kas ir tās lietas, ko jūs turistiem piedāvājat? Turistiem mēs piedāvājam visus turismu pakalpojumus, kas vien ir iespējams, sākot no parastajām tūrēm pa pilsētu. Protams, vedam ārpus Rīgas arī. Mēģinam rādīt visu Latviju, ne tikai galvaspilsētu. Nu, pat cik viņiem ir ierobežots laiks, tad arī ierobežots iespējas ir attiecīgi kaut kur aizbraukt tālāk. Un pārsvarā tas ir 100 km robežās, teiksim tā, Rīga. Kas ir būtiskākās lietas, ko jūs rādat Rīgā un ko jūs rādat ārpus Rīgas? Nu, Rīga noteikti vecs Rīga. Jugendstils tas ir pats galvenais, ko mēs piedāvājam. Tad ir tādi objekti kā Doma baznīca noteikti. Koncertus rīkojam Doma baznīcā, Eģeļa mūzikas koncertus. Nu jā, baznīcas pārsvarā. Muzeji, protams. Jugendstila muzejs, tagad mākslas muzejs, motoru muzejs. Domājams, ka ļoti labi arī tiks pārdots. Viennozīmīgi Rundāle, viennozīmīgi Sigulda. Tas ir tas, kas viņiem patīk. Mums ir tāda situācija, ka par kruīzu kuģu ienācieniem mums ir jācīnās kopā ar saviem konkurentiem, ja vien to tā var nosaukt, respektīvi. Lai mēs panāktu kruīzu kuģu apmeklējumu, mums ir jāiet vienotā piedāvājumā gan ar Igauniju, gan ar Klaipēdu, gan ar pārējām Baltijas jūras reģionu ostām. Jāsadarbojās ciešā saiknē arī, piemēram, ar Sanpēterburgu, kur ir galvenā osta, uz kuru dodas Baltijas jūras reģionu kruīzes. Mēs saskaramies ar problēmu tajā, ka bieži vien tirgus balstās uz stereotipu principu un izprot to, ka visas Baltijas galvaspilsētas ir vienādas. Līdz ar to mums ir jāpierāda tas, ka Rīga ir atšķirīga no Tallinas vai no Klaipēdas. Respektīvi, tad ir tā, ka mēs sadarbojamies gan ar Tallinu, gan ar Klaipēdu. Taču tajā mirklī, kad notiek izvēle starp vienu vai otru ostu, mums ir jāprot pamatot, kādēļ viņiem ir šeit jāiegriežas. Pozitīvākais, ko mēs vēl vērojam, ir pa šiem gadiem, kad mums nāk tie saucamie ekstra vai luksus klases kruīzes kuģi iekšā, kas būtībā, nu, kur ir turīgi tie pasažieri, ja, un kuri lielā mērā arī tā ir maksātspējīgi. Rīgai tas noteikti ir zīmols. Nu, mēs rēķinamies ar to, ka pie tām varbūt citu galvaspilsētu priekšrocībā mums, piemēram, nav tik izdevīgs geogrāfiskais stāvoklis, jo, lai kruīzes kuģis ienāktu Rīgas jūras līcī caur Irbes šaurumu, tad ir vēl papildus vajadzīgs 6 stundas uz vienu pusi aptuveni.
Un, nu, ja mēs saskaitām kopā tur papakaļ, tas ir 12. Ja? Un parasti kruīzes kuģi nāk vai no Peterburgas vai, teiksim, iet no Tallinas, tad viņiem pa nakti brauc pa dienu, un viņš no rīta pienāk un vakarā iet prom. Un tad viņš sarēķina to nakts braucienu līdz nākošai ostai. Rīgā ir drusku garāks tas stāsts, vispirms pa Baltijas jūru, tad Rīgas līdz iekšā. Tas būtībā, ka tās kruīzes kompānijas šobrīd izrāda lielu interesi par Rīgu, Nu, tas ir saistīts arī ar iepriekšējo gadu marketingu, un jāsaka, ka mums ir šobrīd cerīgs skats arī tuvākiem diviem gadiem, jo mēs zinām, ka kruīzes kompānijas savus ienācienus plāno divus gadus uz priekšu, nu, teiksim, no tā brīža, kad tas lēmums ir pieņemts. Tātad tā inerci, kur tas vilciens ir iestumts un kas tagad ripo, tuvākie divi gadi, nu, tātad man prognoze ir, ka mēs varētu tikai audzēt šo turistu skaitu, kas ienāk iekšā arī Rīgas ostā. Skaits, kad ir vajadzīgi vēl papildus arī mums mājas darbi izdarām un tāpat katru gadu brauc gan uz šīm kruīzes kuģu konferencēm un reklāmas šīm, teiksim, kampaņām. Tajā pašā laikā ir jāsaprot, ka ja mēs to nedarīsim, jā, un tikai sūkstīsimies par to, kad mums atkal kaut kas ir pietrūcis, ja atkal kādam kaut kas nav izdevies, no tā mūsu dzīve labāk nepaliks. Un šī, teiksim, sadaļa, nu, ja arī šogad 80 kuģis mēs plānojam ienākt iekšā, nu, tas ir nopietnas cipars. Varbūt pašos traknākajos gados šo kuģi skaits bija jau pār 90, un es pat esmu izteicies, ka mums tad, kad gadā mēs sasniegsim simtnieku, Nu, tad mēs varētu teikt, ka mēs esam visaugstākajā līgā, jo, jā, nu, rēķinoties ar to sezonu, jo sezona jau nav tik gara atšķirībā no vidusjūras, bet, ja mēs teiksim, mūsu griesti šobrīd ir 100 apmēram kuģi. Kas sagaidāms pasažieru ostas attīstībā un kāda izskatās nākotne kruīzes kuģiem Rīgas ostā? Mēs redzam to, ka neviens šis kruīzes kuģi, jeb šis turismu kuģi, es nerunāju par regulārām līnijām, viņam nav liela interese, teiksim, iebraukt kaut kur Vecmila grāvī un pēc tam ar velosipēdu mīties uz centru. Tradicionāli šo kruīzes kuģu piestātnes ir maksimāli tūlu centram. Ja mēs skatāmies un vērtējam tāds, kāds ir iespējas te patās tajā pašā Daugavas labā krastā, nu tas, kas tur ir, tas tur ir. Tur ir gan šī regulārā prāma līnija, kas ir Tallinn linkam. Sagaidāms ir ar 90% varbūtību, ka Tallinn links ar 1. Janvāru atkal uzliks otru kuģi. Bet tātad līdz ar to mums ir jārēķinās arī ar to, ka tās kruīzes kuģu piestātnes tik, cik viņas tur ir, maksimāli tur var piestāt divu kuģi. Pie tam lielie kuģi tikai viens, nu, tie, kas tagad nu, lago Baltijas jūru. Līdz ar to tas, kas mūsu mājas darbs ir un kur šobrīd notiek šis plānojums, tas ir, ka kruīzes kuģi varētu stāties otrā pusē, tas ir Daugavas kreisā krastā pie Vanšu tilta, kur ir mūsu slavenā pludmala, un kur ir šī tevi jau simtgadīgā caru laika baļķu, teiksim, šī te A, viņš saucās, teiksim, CD dambis, nevis AB ir otrā pusē, CD viņš ir pēc, un kurš varētu būt labiekārtots līdz apmēram 2 metru, 2,5 metru platumam, un veidot kā tādu piestādnes sienu, kas būtu papildus, tātad, jo tāpat tas ir vēstures piemineklis, bet mēs izskatām iespēju, ka nākotnē vēl vien kuģi, ja tiešām mēs sasniegsim šo līmeni simtnieku, tad mums būtu jāieguldās un jātais daudz nopietnāk šī te vēl viena piestāde, jo citu variantu mums nav. Citu šos kuģus, ja teiksim, mēs skatāmies ar uz perspektīvu, likt nav kur, citu visi ir ražošanas zonas un attiecīgi tas ir viens mājasdarbs, otrs mājasdarbs ir labiekārtot šo visu ceļu, kas ir no pasažieru ostas uz Vecrīgas pusi. Ja, nu, ir jau viena daļa šo ceļa zīmi uzlikts vai, teiksim, norādes uztaisīts, bet tajā pašā laikā, nu, mēs redzam, ka joprojām daudz dažādu turistu reizēm pa ielas vidi klaiņo un skatās uz visām četrām debesu pusēm. Tā arī mēdz būt. Nu, tātad šis, tas ir valoda jautājums, cik valodās un kāds šīs te norādes ir, bet tas vēl mums stāv priekšā. Rīgas ostā noteikti ir jauda, lai uzņemtu vairāk un apkalpotu kruīzes kuģis. Es gribu uzsvērt vairāk, jo Rīgā ir limitēta infrastruktūra, lai mēs uzņemtu milzīgos kruīzes kuģus, kādi šobrīd pasaulē tiek būvēti ar 5000 pasažieriem un tam līdzīgi.
Es domāju, ka nav nekas slikts tajā, ka mēs uzņemtu varbūt pat mazākus kuģus, bet vairāk. Jo bieži vien šie mazie kuģi ir ļoti ekskluzīvi kuģi, un Rīga ir ekskluzīva galvaspilsēta. Es domāju, tā būtu laba sadarbība. Kuģi paliek ar katru gadu lielāki. Skaits tā kā mazāks, bet pasažieru skaits pieauga. Nu, tur arī savas īpatnības ir. Neviens tagad vairs ar tupelēm arī nebraukā riņķi. Nu, līdz ar to tur ir sava būtība, bet es gribu teikt, ka Rīgā tas ir ļoti svarīgi. Un Rīga arī kā pilsēta, nu, un arī Rīgas osta kā daļa no šīs pilsētas, noteikti ļoti daudz ko vēl darīs, lai, teiksim, reklamētu sevi. Amerikā katru gadu notiek lielākā industrijas izstāde. Tas notiek Floridā, iepriekš Miami, šobrīd jau izstāde ir pārcēlusies uz Fort Lauderdale. Tas ir tādēļ, ka Miami ir lielākā kruīzu osta pasaulē. Iespējams, jo šobrīd vairs ne, jo Āzijas tirgus attīstās, bet līdz šim. Un Floridā arī ir izvietot galvenie mātes ofisu visām lielākajām kruīzu līnijām, respektīvi. Braucot uz turienu, mums ir vieglāk sasniedzami šie te cilvēki, kas izdara lēmumus par to, uz kurien kuģot un cik daudz kuģus tur sūtīt. Ja pirms 5-6 gadiem mēs devāmies un stāstījām, kas ir Rīga un kur viņa atrodas, tad pa šo laiku esam jau sevi ļoti labi nopozicionējuši kartē, un to tie cilvēki, kas uzdod jautājumu, kas ir Rīga, tādu kļūst arvien mazāk. Šobrīd jau cilvēki nāk pie mums ar konkrētiem jautājumiem, un būtiski ir atrasties šajos nozares pasākumos, jo tu atgādini par sevi. Pastāst, kas ir jauns Rīgā, kas pa šo laiku ir mainījies. Mums ļoti daudz palīdzēja pasākums Cruise Europe Conference, kas notika Rīgā 2014. Gadā, kur liela daļa no kruīzu līnijām arī paši piedalījās konferencē kā spīkeri un arī kā apmeklētāji. Līdz ar to šobrīd joprojām atcerās cilvēku šo pasākumu, un mēs uzturam attiecības ar saviem klientiem un arī pārliecinam jaunos. Kas ir ļoti patīkami, ka tie cilvēki, respektīvi šie lēmumu izdarītāji, kuri jau mūs pazīst un viņi ir paši šeit bijuši, viņi jau arī tālāk nodod to labo vārdu par mums arī citiem saviem kolēģiem. Un jā, šobrīd mēs esam nedaudz izmainījuši savu mārketinga stratēģiju arī tajā, ka mēs pozicionējamies kā šī butīka tipa destinācija. Respektīvi, kā mēs atzīstam to, ka esam maza osta, bet, kā es iepriekš teicu, tiem mazajiem kruīzu kuģiem, kas ir ekskluzīvi vai kas nodarbojas, piemēram, ar ekspedīciju turismu, viņi tieši meklē tādas salīdzinoši mazākas ostas kā Rīga. Pēc Latvijas-Vācijas jūrniecības fóruma šī gada maijā secinām, ka aizvien lielāka interese par sadarbības iespējām ar Rīgas ostu izrāda Hamburgas osta. Hamburgas osta bija iniciators Interreg Eiropas Savienības projektam, kurš saucās Green Cruise Port, zaļā kruīza osta. Projekts ir apstiprināts, un tas ir ieguvis Eiropas Savienības līdzfinansējumu. Un šobrīd mēs esam parakstījuši līgumu ar Hamburgas ostu par tā īstenošanu. Projektā piedalās vairākas Baltijas jūras reģiona ostas. Hamburgas ostas vadībā projekts tiek izstrādāts, un projekta termiņš ir nākamie 4 gadi. How you can characterize ja runājam par transporta sistēmu, jūsuprāt, kādas attiecības ir starp Latviju un Vāciju? Strādāju uzņēmumā, kas domā tieši par infrastruktūras nodrošināšanu Hamburgas ostām. Mēs vēlamies iegūt vairāk kontaktu tieši ar Baltijas valstu ostām, it īpaši ar Latvijas ostām. Uzskatu, ka izaicinājumi ir ļoti daudz. Galvenais – jāstrādā kopā, jāmeklē dažādi jauni risinājumi. Kādi ir galvenie plāni Vācijas pusē attiecībā uz Latvijas ostām? Pagājušajā gadā sākām Eiropas Savienības projektu. Viena no Latvijas ostām jau piedalās šajā projektā.
Mēs vēlamies sadarboties ar daudzām, gan Baltijas valstu ostām, gan Skandināvijas valstu ostām. Lai atrastu jaunas idejas un risinājumus, kas ļautu kruīzes kuģu biznesam kļūt pārskatāmākam, un kā nodrošināt kruīzes kuģu satiksmi ostās ilgspējīgāku. Tas ir tāds nozīmīgs solis, ko vēlamies spērt. Šo četru gadu laikā projekta ietvaros tiks pētītas tādas četras galvenās lietas. Pirmkārt, ostas infrastruktūras attīstība. Otrkārt, vidē draudzīga pasažieru satiksme. Treškārt, jā, tas ir ekoloģiskais aspekts, jebkurās kruīzes attīstības izpratnēs. Visbeidzot, tas ir ekonomiskais pienesums no kruīzes turisma. Katrai no ostām tiek piedāvāts projekta ietvaros veikt vienu pētījumu un arī organizēt vienu pasākumu. Protams, visas ostas un visas projektā iesaistītās puses tā kā gūst savu labumu no arī citu ostu projektiem un pētījumiem. Taču Rīgas ostai šajā laikā būs jāveic starptautisks pētījums par tēmu kruīzu kuģu apkalpes vajadzībām atbilstošs termināla dizains. Ko tas ir pārāk sarežģīts nosaukums, to tulkojot no angļu valodas, taču ko tas nozīmē? Manuprāt, tas ir ļoti būtisks pētījums, jo mēs pievēršam uzmanību kruīzu kuģiem, mēs pievēršam uzmanību kruīzu pasažieriem, mēs pievēršam uzmanību kruīzu kuģu aģentiem un visām iesaistītajām pusēm, taču līdz šim vēl mēs neesam uzdevuši jautājumu par to, bet kā ir ar kruīzu kuģu apkalpi, jo ja ierodās kruīzu kuģis ar, piemēram, 1000 turistiem, uz šī kruīzu kuģa atradīsies 400-500 apkalpes locekļu. Tas ir ievērojams skaits, tas ir daudz vairāk nekā atrodās uz kravas kuģiem. Šie apkalpes locekļi arī pavada savu laiku Rīgā. Protams, ne visiem būs iespēja izkāpt krastā, taču lielai daļai būs. Un šie cilvēki, viņiem ir limitēts laiks un viņi atrodas darbā, viņiem ir kaut kādas nepieciešamības. Līdz ar to šajā pētījumā mēs plānojam noskaidrot, kas ir šīs nepieciešamības, šīs vajadzības un kā panākt, lai josta ir ne tikai draudzīga pasažierim, bet arī kruīzu kuģa apkalpēji. Protams, gribas dažādas vēl papildus kruīzu līnijas piesaistīt Rīgai, ar ko nodarbojās, ļoti aktīvi nodarbojas Rīgas brīvosta ar pārdošanas dažādiem pasākumiem. Mēs tāpatās piedalāmies dažādās izstādēs, kruīzu kuģu izstādēs un mēģinām tās kruīzu kompānijas pārliecināt, ka viņiem ir jāizvēlas Rīga, nevis varbūt kāda cita osta. Mēs ar Tallinu konkurējam, protams, mēs esam ieinteresēti, lai nāk Rīgā vairāk, nevis Tallinā. Viņi nezina īsti, ko sagaidīt varbūt bieži no tās Rīgas un viņi izkāp šeit ārā un viņi tā pilsētas ekskursija. Neko daudz negaidām, aizbrauksim, paskatīsimies pilsētu. Tad, kad viņi atbrauc atpakaļ, tad tas, ko viņi ir sagaidījuši un ko viņi ir saņēmuši, ir ļoti labi, tas, kā lai tā pasaka, viņi ir saņēmuši daudz vairāk, nekā viņi bija sagaidījuši. Tātad Rīga prot pārsteigt. Rīga pārsteigts. Mums ir arī bijis pagājušajā gadā izstrādāts pētījums, kurā tika pētīts kruīzes pasažieru viedoklis. Un šī pētījuma secinājums bija tāds, ka pasažieri viņi atzīst to, ka viņu novērtējums par Rīgu ir augstāks nekā bija ekspektācijas. Tā kā kruīzu līnijai galvenais ir tas, lai viņu kruīzes pasažieris ir apmierināts. Un ja tā ir, tad es domāju, viņiem nav pamata neizvēlēties Rīgu. Patīkami secināt, ka starptautiskajā kruīzu tīklā ik gadu veiksmīgi iekļaujas arī Rīga. Nenoliedzam, tas dod pozitīvu pienesumu gan ostai, gan pilsētai, gan arī uzņēmējiem. Tomēr jāatceras, ka ik viens šāds kruīzu kuģis ir ne tikai laba reklāma galvaspilsētai, bet arī visai Latvijai.